tą... Não pretendiu para o filme. Não, que é para o balto, né? Apgūnas nolikumā ir rakstījis, ka domas sēdes ir atklātas ar tiesībām filmēt. Tas, ka es pēc pašas iniciatīvas izgāju sociālajā komitejā un finanšējumu sērpēt izrunātās lietas, es nedomāju, ka domas sēdē man ir aizliegts filmēt. Nē, jūs uz tieši aizliegts šajā jautājumā. Lūdzu. Tieši aizliegts? Tieši uz sociālā jautājumā. Jā. Kāds nolikuma punkts man to aizliegts? Datu aizsardzības likums nosaka to, un ja jūs ir pretenzijas, mēs varam pat nobalsot. Kā nobalsojiet? Jā, nobalsojiet. Vai sociālos jautājumus skatīsim filmējot, vai tomēr mēs palūksim filmētājiem sociālo jautājumu skatīšanai? Jā. Es esmu pret balsošanu. Šeit jā. Jādarbojos tikai likumam. Jā. Balsošana šeit nevar būt. Jā. Denis. Bet tas ir mans viedums. Jā. Varat balsot. Denis, nu, protams, Juris, lai par šie jautājumi. Es neesu juriste. Mums jau tikai nav visi tik jūs. Denis, mums ir jautājums. Iedzīvotāji negrib atstāt domes sēdes jautājumā par sociālajiem jautājumiem. Viņa uzskata, ka mums domes sēdes ir atklātas visas un viņa... Jā, un drīkst filmēt, viņi neiešos, viņi filmēšos. Nu, sociāli jautājums saturu, tātad ziņas par personas privātu dzīvējā, tātad dati, kuri nav uzkaldami. Palūksim iziet, kundzi. Tas ir viss jūs, jā? Tas ir skaidrojums? Nu, tieši par datiem, kas saturu sociāli jautājumi, jā. Par ko tieši vēl? Priekšsēdētāji nav jāveic darbs tā, lai šie dati netiktu izpausti pilno vārdo uzvārdā. Lai iedzīvotājs var piedalīties un nepārkāpt nolikumu. Priekšsēdētāji jurists ir priekšstām, kas gatavo lēmumu projektus un gatavo sociālais dienas. Lūdzu, atbildiet. Nē, sociālajā jautājumā es negatavos. Nē, ārija. No kā var bez, pilnīgi bez uzvārda, no kā... Jo jūs jau viņus runājāt sociālā komitejā un finanšu, un manis tur nebija. Es pēc pašiniciatīvas izgāju vienmēr laukā. Ne pēc palūkšanas, es pirmoreiz izgāju, jūs to uztvērāt un sākāt izmantot. Es jūs varu to pierādīt. Jums tagad smiekli, var smiesities vēlāk. Smiesimies, jā. Ilgi tiktu smiesimies. Es iziešu, bet vēlāk pastrīdēsimies par šo jautājumu. Uzrakstīt.